Mobilā virtuālā klātbūtne medicīnā. PPI iestājas pa virtuālās klātbūtnes stiprināšanu medicīnas nozarē. Ārsti varētu dienišķās vizītes pie pacientiem veikt ar ierīci, kas pēc lietas būtības ir ekrāns uz elektriski braucošas platformas. Daktriem būtu iespēja apmeklēt pacientu līdzīgi kā seriāla The Big Bang Theory varonis Sheldons Coopers vienā sērijā pārvietojās apkārt. Šāda tipa ierīce būtu ideāla, lai reaģētu uz daktera trūkumu ļoti specifiskos brīžos. Var sanākt, ka ārsts vienā slimnīcā kaut kādā brīdī nevar apmeklēt viņa pāraudzībā esošos pacientus pēc paredzētā grafika, jo viņam, pa piemēru, ir jāsteidz palīgā uz operāciju vai ārsts pēkšņi ir saslims. Atrast aizvietojumu uz vietas varētu būt grūti, bet kaut kur valstī būtu tās nozares speciālists, kuram būtu iespējams atrast kādu brīdi. Tikai pāris vizīšu dēļ tālais transporta ceļš neatmaksātos. Izmantojot datoru vai kādu viedo ierīci, dakteris varētu uzsākt vadīt mobilo virtuālās klātbūtnes ierīci pa slimnīcas gaitiņiem un apmeklēt pacientus. Kādam, protams, būtu jātais šiem braucamajam vajā un ciet durvis, bet tas būtu to vērts. Lielais labums šādai ierīcei ir sevišķi zemes izmaksas salīdzinot ar robotiem, kuri prot staigāt, nest mantas un virināt durvis. Ārsta viedoklis var būt ļoti svarīgs, un pacientam ārsta vizīte var likties kā uzmanības un rūpju žests. Leonardo DiCaprio filmā Catch Me If You Can bija iefiltrējies pa dakteri kādā ASV slimnīcā, jo viņš bija ieskatījies vienā tās slimnīcas medmāsā. Medmāsa pa tādu izskatīgu pielūdzēju bija pilnīgā starā un, kad jau sākās maigošanās, pēkšņi izcēlās trauksmi, jo viens pacients tika ievests asiņojot. DiCaprio, protams, sākumā negribēja iet un mēģināja turpināt pavedināt medmāsi novilkt viņas biksītes. Tomēr viņa neļāvās vilktās nost un aizdzina viņu uz operāciju zāli, lai iet strādā, ja jau trauksmi ir izsaukt. Nu un vai tad smalkais DiCaprio skarās klāt tam melnajam puisēnam? Nē, viņš tur smaidīgi stāvēja un runāja, jo DiCaprio gribēja tikt pie medmāsiņas un zināja, ka Āfrikā katru dienu daudz cilvēku nomirst, jo Āfrikai nevar saņemties un sakārtot pa piemēru notekūdeņu jautājumus. Daudzās Āfrikas valstīs, pateicoties augstam korupcijas līmenim, ir ļoti slikta piekļuva ārstiem. Jūs domājat, ka tāds izskatīgs Leonardo iestur pa melnā puisena brūcēm grābsities? Nē, smalkais dakteris gudri pasprieda kopā ar mazāk kvalificētiem ārstiem, ko darīt, un kad redzēja, kad tie saprot, ko darīt, steidz atpakaļ uz savu kabinetu pie medmāsīs. Tie mazāk izskatīgie un kvalificētie dakteri jau būs gan spējīgi veikt nepieciešamos pasākumus. Protams, zolīti būtu bijis, ja pats DiCaprio, kā maiņas vadītājs, būtu kvalitatīvi veicis tās iejaukšanās. Nu, bet priekš afrikāņi jau pietiks ar tiem citiem dakteriem. Pēc tam afrikāns bija tāpat jau priecīgs un pēc tam nemaz nesūdzējās, jo viņš tik un tā tika pie daudz labākas un kvalitatīvākas medicīniskās aprūpes, nekā ja viņš dzīvotu Āfrikā. To, ko DiCaprio demonstrē, viņš būtu varējis arī izdarīt ar mobilo virtuālās klātbūtnes ierīces. PPI iesaka mācīties no šī talantīgā aktiera dēka un pielietot viņa lekcijas Latvijas veselības sistēmas uzlabošanai. PPI uzskata, ka speciālista virtuālā klātbūtne kopā ar mazāk kvalificētu medicīnas personālu var būt daudz labāka, nekā nespēja tikt pie speciālista un ilga gaidīšana. Te liels labums ir arī dot retam un sevišķi kvalificētam ārstam iespēju apmeklēt pacientu ar dikti lipīgu slimību vai kaut kādu jaunu saslimšanu, kura nav pazīstama un var izrādīties dikti traka. Apmeklējums būtu iespējams bez jebkāda saslimšanas riska retajam ārstam. Papildu pielietošanas gadījums ir tāds,
Kas sevišķi pikantos un sarežģītos gadījumos ārvalstu speciālisti varētu ērti izmantojot mobilo virtuālo klātbūtni, lai ar gudru padomu palīdzētu vietējajiem ārstiem. Vienkārši visām ārsta darbībām, kuras sastāv no runāšanas, uzklausīšanas un apskatīšanas, pastāv potenciāls būt efektīvākām, izmantojot virtuālo klātbūtni. Tas arī ir vienīgais ekonomiski izdevīgais variants, kā lauku slimnīcu pacienti var tikt pie valstī labākajiem speciālistiem, nebraucot uz galvaspilsētas lielajām slimnīcām. Visa sistēma, protams, ir pilnībā atkarīga no ātra interneta savienojuma, lai ārstam būtu iespējams gana labi saredzēt, kas par kaiti tur ir. Saprātīgi būtu noteikti standartus, kādai ir jābūt minimālai mobilās virtuālās klātbūtnes kameras izšķirtspējai un attiecīgi kādai ir jābūt ārsta pielietotās ierīces ekrāna izšķirtspējai. Otrā virzienā tas nav tik svarīgi. Pacients var ārsta attālu saredzēt arī sliktāk.